Šogad Latvijas Leļļu teātris sezonu sāk ne tikai ar jauniem radošiem projektiem, bet arī jauniem krēsliem un jaunu galveno režisoru Girtu Šoli. Aha. Sākās. Man liekas, tie aktieri, kas ar mani strādājuši, apmēram zina to, ko es domāju par lēlēm, par leļu teātri un par to visu, kas mums stāv priekšā, ko mēs varētu forši izdarīt. Daram! Daram! Leļu, tā visa lieta, tā man baigi patīk. Tā ir mana, kā lai es saku, tāda sirds lieta. Es ar to nekad neesmu pelnījis naudu, es domāju, ka es to nekad nepelnīšu. Lēls, tas ir, tur ir baigais potenciāls. Un Dievs dod man to visu, te tā, kaut kā mēģināt realizēt un izpildīt. Ir arī skumjā ziņa. Šogad mūžībā aizgājis ilgadējais Latvijas Leļļu teātra aktieris Ļevs Birmanis, kurš ne tikai piedalījies vairāk nekā 80 jauniestudējumu tapšanā, bet arī bijis daudzu dziesmu tekstu autors, saņēmis vairākus apbalvojumus un ticis uzņemts Latvijas teātra Zelta fondā. Mēs audzinām cilvēkus. Mums ir viss viens, kāda cilvēkam ir tautība. Mēs gribam šajā valstī izaudzināt Latvijas pilsoni. Ar visām izrietošām no tā īpašībām. Un tās ir godīgums, sirdsapziņa, goda sajūta, saprašana, ka nevar nozagt svešu un ka visiem cilvēkiem jābūt ir vienādiem tajā ziņā, kad viņi ir godīgi. Pirmā pirmizrāde Lielajā zālē šogad gaidām 15. oktobrī, kad uz skatuves atdzīvosies pasakas Pelnrušķīte varoņi, šoreiz Māra Koristina režijā, kur Pelnrušķītes lomā iejutīsies Baiba Vanaga. Šogad ļoti skaists sākums, ļoti klasisks, ļoti vizuāli baudāms, visiem sen un labi zināmā un iemīļotā pasaka par Pelnrušķīti. Pie šīs izvēles arī ir bijuši klāt mūsu teātra skatītāji, kuri paši ir apstiprinājuši, ka viņi grib redzēt klasiskās pasakas un īpaši Pelnrušķīti. Un tas ir skaidrs, jo kura maza meitene, arī liela meitene kādreiz nav gribējis būt Pelnrušķīti savā dzīvē vismaz vienu reizi. Un šeit mēs centīsimies klasiskajā stilā ar skaistām lēlēm, skaistiem tērpiem, vecās Hollywood stilā parādīt jums šo skaisto pasaku. Šī sezona, es domāju, būs pietiekami krāsaina un dažāda, jo, ja mēs rēķinām, ka mums būs 8 režisori, kas ar jums strādās, 4 viesrežisori un 4 vietējie režisori. Tā kā jums noteikti būs interesanti, un es jums to arī novēlu, lai tas tā būtu.